Re! Viss ēters ir te! Skolās mācību gads tuvojas beigām, un kurš gan nezina, cik daudz stresa, pacietības un negulētu nakšu ir skolniekiem pirms eksāmeniem vecākajās klasēs, bet nu satraukušies Rīgas centra humanitārās vidusskolas vecāki, jo pat 8. Klases bērniem mācību gada beigās vēl ir papildus slodze ar pārbaudas darbiem. Rīgas centra humanitārajā ģimnāzijā 8. Klases skolēniem mācību gadu noslēgumā liks rakstīt pārbaudas darbu visos svarīgajos mācību priekšmetos gadījumā, ja vienā no pusgadu vai gadu vērtējums būs zemāks par 6 balēm. Piemēram, ja skolēnam latviešu valodā būs zemāk par 6, tad jākārto lielais pārbaudas darbs, kas ietvers jautājumus par fiziku, ķīmiju, bioloģiju, geogrāfiju un citu jautājumu. Vienā pārbaudas darbā, neskatoties uz to, ka šajos priekšmetos vidējā atzīme ir augstāka par 6 balēm. Skolā mācoties ir jārēķinās, ka būs pārbaudas darbi. Tas nav nekas neparasts pārbaudas darbi, un pārbaudas darbi tiek rakstīti pilnīgi loģiski kaut kāda noslēguma posmā. Principā darbi ir divas reizes, kad skolēnam mācību gadu beigās jāuzraksta pārbaudas darbs. Tā skaidro skolas direktori, tomēr vecāki satraukušies, ka bērni jau tā ir pietiekoši daudz darījuši visa mācību gada laikā. Visa mācību gada laikā skolēni jau tāpat ir bieži rakstījuši vienā dienā vairāk par diviem pārbaudas darbiem, kas arī ir pārkāpums, jo vienas dienas laikā ir atļauti maksimāli 2 pārbaudas darbi. To nosaka izglītības likums. Mēs uzdevām neērto jautājumu izglītības ministrijai, vai skolas pedagogi paši var lemt par pārbaudas darbiem vai tomēr jāpieturas pie likuma normām. Izglītības sistēmā ir kaut kas kopējs, kur ir noteiktas, piemēram, valsts pārbaudas darbi visiem vienoti, bet karta skola ir pastāvīga programmas īstenošanā, un arī skolotājs karts ir pastāvīgs un reiz arī atbildīgs. Un tad attiecīgi skolotājs un skola var izvēlēties īstenot summatīvo darbu, piemēram, šīs te mācību gada noslēgumā. Bet vai skolotājs drīkst uzstādīt prasības, kas šķiet nesamērīgs gan bērniem, gan vecākiem? Mūsuprāt, skolai būtu jāpārdomā, pirmkārt, droši vien šī darba, tas laiks, kad ir paredzēta tā norise, tā ir, mūsuprāt, nesamērīga, jo tādēļ, ka tas notiek mācību gada pēdējā nedēļā. Otrais, kas būtu jāmin, ka mēs īsti neredzam šo te korelāciju starp atbrīvojumu bērnu no pārbaudas darbu rakstīšanas sasaistē ar to, kuru tad darbu viņam ir jākārto. Nav īsti saprotams, kādēļ, piemēram, kārtoju darbu matemātikā, man pieprasa vērtējumam būt vismaz 6 balēm, piemēram, latviešu valodā. Tā kā iesaistījies arī izglītības kvalitātes valsts dienests, arī skolas pedagogi atzīst, ka iespējams nedaudz pārsteigušies. Ko mēs varētu pārdomāt? Mēs varbūt varētu nedaudz ātrāk tos darbus, varbūt nevis tajā dienās, kad mēs bijām plānojuši, bet nedaudz ātrāk, lai skolēnām, kuram varbūt neveicās arī šajā darbā, lai viņš var vēl paspēt viņu labot. Kaut gan, manuprāt, šī ir viena liela problēma mums, ka mūsu skolēni nemitīgi strādā uz vēlmi labot, nevis uzrakstīt uzreiz pirmajā reizē. Kā atzīst skolā, pārbaudas darbi ir diezgan liels izaicinājums gan bērniem, gan skolotājiem, jo priekšmets ir jāapgūst, bet skolēni kā jau visos laikos vēlas no tiem izvairīties. Bet kā pareizi rīkoties situācijās, ja šķiet, ka prasības skolā ir pārāk lielas? Pirmais, kas noteikti būtu jādara vecākiem šādu informāciju saņemot, ir jāvēršās pie pašas iestādes, jārunā ar iestādi, jāmēģina saklausīt, kādi ir iestādes argumenti. Ja tie nešķiet pieņemami, tad konkrētajā gadījumā tā, ka tā ir pašvaldības izglītības iestāde, tad pašvaldības izglītības pārvalde. Un, protams, tā kā trešā esam mēs, šajā gadījumā mēs esam kā pirmie sanāk saņēmuši to informāciju, un, protams, mēs esam iesaistījušies tā vērtēšanā. Mēs jau esam, kā es jau minēju, pārunājuši mūsuprāt tā sakūtās lietas un vērsuši uzmanību, ka īsti labi nav, tomēr ir kaut kas jāprecizē vismaz. Raudzīsim, kā skola rīkosies. Vēl būtu ļoti labi, ja tie vecāki, kuri ir satraukušies, atnāk līdz skolai. Pārmaiņas pēc. Pajautāt arī skolai, nevis dažādās institūcijās un televīzijā meklētu izpratni par to, kas tie ir par darbiem un kādēļ. Es īsti nesaprotu, kāpēc skolā būtu jābūt stresam par pārbaudas darbiem, jo pārbaudas darbi skolā ir nemitīgi. Savukārt vecāki vēstulē pauž bažas, ka skolā pretenzijas nemaz nevarēs izteikt. Skolēni un vecāki baidās kaut ko iebilst, jo pretējā gadījumā tiek ieteikts mainīt skolu, ja kaut kas nepatīk. Es neatceros,
kādu mums skolā, kurš teica, ka tur ir durvis. Tad ir jāsaņemās vecākam. Nav jābūt anonīmam un piedodiet, nu šis ir nopietns pārmetums, ja es kādam esmu teikusi, ka tur ir durvis, nu par to gan vajadzētu tad taisīt lielu skandālu, ja? Es ļoti sagaidītu šo vecāku tieši par šo, jo tā noteikti neviens nav teicis. Pārbaudes darbi Rīgas humanitārajā vidusskolā būs, bet tiem, kuriem ir šaubas par veiksmi, tajā dienā ir jāievēro skolas tradīcija pieturēties pie kastaņu. Rutmatrē Mārtiņš Avots, 4. studijas.